Re! Viss ēters ir te! Rietumkristīgajā baznīcā šodien tiek svinēta Zaļā ceturtdiena, diena, kad saskaņā ar evaņģēliju tika iedibināts svētais vakarēdiens. Doma laukumā ļaudis šovakar pulcējās pie simboliska dievgalda, lai aizlūgtu par Ukrainu. Turpinamā dar Līcīte. Lūkšana par Ukrainu reiz savu ceļu sākus stājies no cilvēka pie cilvēka, no dienas uz dienu, no nedēļas uz nedēļu, apkārt pasaulē un cauri mūsu sirdīm. Tā izraisa pārmaiņas, kas visu pārvērtīs, jo necilvēcība ir jānoliek pie vietas. Tā uzsver mācītājs Linards Rozentāls. Tad, kad, kā teikt, pasauli apgriežās otrādi, ļaunuma netaisnības dēļ, virspusē uzmirdza tas, kas ir. Patiesā būtība cilvēka labestīgums, draudzīgums, atbalsts, mīlestība, un tas vienmēr kaut kā uzvar, man tā šķiet. Pasākumā vairāk konfesiju mācītāju uzrunas mijās ar muzikāliem priekšnesumiem. Arī Ukraiņu tautai ir vajadzīga stiprinājums, svētība, lūkšana, Un personīgi es šeit nāktu, lai gan vadītu lūkšanu, gan nu, aktualizētu notiekošo, un mēs kā kristieši nedrīkstam stāvēt malā. Vairāk uz lūkšanu Ukrainai nākuši speciāli, citi piestājuši garāmējot, lūši kā pie galda, pie kura ir vieta katram, vienas debesis un viena maize. Mēs visi esam solidāri pret Ukrainas tautu, lai viņiem dotu spēku, garīgo spēku. Kas šajos laikos ļoti nepieciešams. Esmu Lutera draudzes cilvēks. Zināju, ka šis pasākums būs. Man ir būtiski būt šeit, būtiski, nezinu, just līdzi palīdzēt. Arī darbojos arī brīvprātīgā statusā bēgļu centrā šad un tad. Caur aizlogumam par Ukrainu mijās mudinājums nekad nezaudēt cerību. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.